Digitālā fotolaboratorija veiksmīgi darbojas jau gadu. Pie mums vienas dienas laikā var izgatavot dažādu izmēru digitālās fotogrāfijas. Mēs piedāvājam arī liela izmēra fotogrāfijas, fotogrāfijas uz audekla un uz krūzītēm. Digitālā fotolaboratorijā ir arī iespējams pasūtīt vizītkartes, kā arī īpašs piedāvājums uzpildīt lāzeru kartridžus. Svētku priekam piedāvājam dažādu krāsu un veidu balonus, kas tiek piepildīti ar hēliju. Kā Ziemassvētku un jaunā gada dāvanas, ļoti aktuālas ir krūzītes ar mīļoto cilvēku fotogrāfijām. Mēs esam ļoti atsaucīgi un pieņemam visus pasūtījumus, ko izpildām īpaši ātri. Turklāt cenas pie mums ir zemākas kā konkurentiem. Novēlam jums visiem priecīgus Ziemassvētkus un gaišu jauno gadu. Būsiet laipni gaidīti digitālā fotolaboratorijā!